Čau, čau visiem, kas mūs redz, kas skatīsies pēc tam. Nu, galvenokārt jau sveicienu visiem mūsu Gift of Legacy lielajam kolektīvam. Redziet, kāds interesants sanāk, cik pasaule ir maziņa. Pēkšņi attiekamies tālajā Anglijā, ļoti tālā pilsētā, ar vienu kolēģīti un izrādās, ka dzīvojam 5 minūšu attālumā viena no otras. Ja? Nu, lūk, un es tieši tāpēc izmantoju izdevību. Šo, nu, jau nav būt sen nevienā dzīvajā tiešraidē, ja? Un man tā kā gribētos dzirdēt no viņas, viņa gan tikko cilvēks ir no slimnīcas atgriezies, bet tieši tāpēc mums ir jātrenējas atkal kustēties, un es gribu dzirdēt, ko viņa varētu pateikt mums interesantu par ziedojumu kustību, par labdarību, par dāvināšanu, kā viņa jūtās tajā visā procesā, jo es saprotu, ka viņa jau ir ilgāk pa manīm tur visur iekšā. Nu, davai, izstāst mums, ko tu tur īsti no tā visa sajūti. Nu, nav ilgāk, kā tu pati esi. Tu tagad bišķiņ samelojies. Vienā laikā mēs vien iekāpām tajā laivā. Nezinu, kurš ātrāk, kurš vēlāk, bet, nu, jautājums jau nav, cik... Un kad iekāpa tajā laivā, lai jautājums, kā peld? Pret straumi, protams, grūtāk pa straumi, jau iet ok. Nu, jā. Nu, jā. Nu, kā tev pašai, kā tu pati redzi to, nu, to pašu ideju? Kāpēc tieši, nu, kas bija tas, kas tev paņēma? Kāpēc tu pievienojies šai kustībai? Nu, kāpēc pievienojies? Jā. Man bija labs sponsors, kas man dažu minūšu jautājumā iedeva gaismu. Iedeva ar āmuru pa smadzenēm, es viegli sapratu, ātri sapratu, un otrā dienā jau viss notikās. Reģistrācija, naudas nosūtīšana uz Dienvidāfriku, dāvanās ir dola. Jā, Andrejas, smeiteni jau. Nu jā, nu lūk, jā, tā ir tā interesantākā sajūta, ka tu aizsūti cilvēkam dāvanu, kur tu nekad neesi redzējis un noteikti arī nekad neredzēsi, ja? Tā tiešām ir tāda ļoti interesanta sajūta, nu tāda, kā lai pasaka, pacilājoša sajūta, ja? Nu, un kā tev pašai iet, pieņemsim, kā cilvēki, ar kuriem tu runā, kā viņi skatās uz visu to lietu? Es papriekš bišķīt atkāpšos vēlreiz pie Andrejas, jo es no angļu valodas nezinu nekaut ko, nesaprotu nekaut ko. Ja rakstot, uzrakstīts es vēl kaut ko lasu, saprotu, bet kā man jāver mutu vaļā vai jārunā, tad visiem angļiem ausas lec no galvas nost. Un tādā sakarībā man pirmā leģenda bija no Dienvidāfrikas, es viņai rakstu, es neko angliski nesaprotu, lai viņi man atvaino. Nepagāja ne, nu, cik varēja būt, nu, pusstundu, pat nepagāja man visa informācija tika pasniegt latviešu valodā. Nu tā, viņi tā gudri. Redziet, ko māti Google dara, vai ne? Un pretim nākoša leģenda bija, viņi saka, tagad tu atsūtīsi dāvinājumu, bet tu nevienu neregistrē, tev ir. Es saku, jā, man ir jau divi cilvēki. Nē, viņi saka, pagaidi, es tev došu zīmi, kad vajag reģistrēt. Tad, kad Ēlis sadalījās, tad viņi saka, tagad tu drīkst reģistrēt. Un es jau no sākuma arī nekā nesapratu. Nu, bet beigās es apveru, kā tie dēļi dalās, un kad es esmu builders, tad man vajag aicināt un reģistrēt divus citādi. Ja es būtu uzreiz piereģistrējis, viņi nenonāktu pie manīm blakus. Mēs sākumā daudzi salauzām šitos dēļus nepareizi, jo sastājāmies blakus un aizmetam uz kanti uz savu pusi. Ai, nerunā, tur vesela komēdija. Mēs ar Valdu tā analizējām un nesapratām, kā tie dēļi dalīsies, kurā es paliks un kā viņi tur izdalīsies un sadalīsies. Pirmie taču, nu, Andrejs... Un Heinz kungs, laikam, jā, tā bija pareiz. Viņi taču arī sadalīja, ne tā, nu, kā saka, izrīkojās, kā vajag un nesaprata. Viņi tā kā pēc, nu, biznesa sistēmas, kā saka, vienu otram reģistrē kā ķēdīt, bet izrādās tā nemaz nedrīkst un tā nevar. Un tur bija liels čēpē, mums jau arī bija tāpat čēpē, mēs arī pieļāvām drusku kļūdu, un es neteikšu, kādas kļūdu pieļāvām, to es tagad saprotu, tā nevajadzēja, vai ne, mēs katrs pieļāvām sākumā kļūdu, ko es domāju, 10. janvārī atverās platforma, un 12. jau Valdiņi iegājas, un es 13. tūlī. Nu, redzi, nu, tak nekā nezinām, nu, burtiski nekā nezinām. Nu, jā, bet redzi, mēs jau esam tā tauta, ja laikam mēs esam tie kaķi, es vispār esmu kaķi gadā dzimusi.
Un man vienmēr, es vienmēr saku tā, ja man izmet pa durvīm, tad es pa logu iekāpu, ja? Nē, nē, es atkal darba zirgs, ne ugunīgais, bet darba zirgs. Nu, lūk, tā. Nu, jā, nu, mēs te daudz nerunāsim, šodien ir svētdienas vakars, mēs te mazliet abas divas apļāpāsim, paskatīsimies, kā iet pa Āfrikas galdiem, jo, cik es saprotu, tur ir baigā mežā dzījā, bet, nu, katrā ziņā interesanti, ja? Ko gribu pateikt visiem burvīgu vakaru, ļoti labu nākošo nedēļu, lai viss izdodas, kas plānots, nu un visu, visu to labāko un uz drīz, drīz tikšanos atkal. Atā, atā! Lai veiksmīgāk visiem dēļu šķies uz pusēm, tā kā cālēni. Jā, un tās dāvanas, lai nāk pie mums arī atpakaļ. Noteikti, noteikti. Jā, labi, pagaidām atā, atā! Atā, visiem mīļi sveicieni!